Nu ko, turpinam ar jums kopā Bugatis Latvija pret Kanādu. Nu ko, aiziet, sākam. Mēs jau esam pasaules čempionāti noskaņās. Siet. Abi sākām zaudējumu Zviedrijai, bet nu, arī bija laba spēle. Bet nu, ko, sasūdīs, kas notiek? Ovā, labi. Gar zemi, gar zemi, gar zemi, stamkus gar zemi. Ļoti labi, sprūkts uzvar. Nu ko, turpinam. Pirmās sekundes, jau. Kanādē noraidījums. Aizzi. Bartulis. Ja Paulovs aiziet reits. Kas atkal notika? Vēl viens noraidījums spēlēsim 5-3. Nu ko? Aizzi. Labi. Neko. Neizdodas atklāt rezultātu. Un vairākums arī tūlīt beigsies. Tas siļaus. Vai. Labi. Labi. Jābuls. Jā, jābuls. Dzirkals. Labi. Bukarts. Uz priekšu. Bukarts. Labi. 1-0. Daugam viņš tabi ir ipuvārtos. Ļoti labi. Turpinam. Wow. Kupali grip, nav rips. Gibinsons. Ļoti labi. Kupalos. Bartuls. Wop.
Un atspēlējās. No lādēt. Kanāda Latvija 1-1. Kam tagad vairāk mums? Mums Latvijai ļoti labi. Kapsums. Reits. Un nodēts. Labi. Apturējam uzbrukumu. Karsums. Kīrgensons, reits. Kīrgensons. Reits. Jepālums. Okay. Izbergs ļoti labi. Abols. Nu. Labi. Jābūt nav. Ripa lido pāri vārtsargam. Ķēni. Nu ko, pirmais periods beidzies 1-1. Laba spēle. Laba spēlē pretinieks. Bet. Dažreiz diezgan viegli iziet cauri. Un, protams, Latvija Kanāda. 5 metieni pret 6. Latvija Kanādai 5. Latvija 6. Aiziet turbinam. Spruks pret Krosbiju iemetienā. Sākam. Nav. Ui. Palos, Kirjensā. Labi. Labi. Super. Siļovs. Rozīts. Siļovs. Zīts Karsums. Lab, Rozīts. Uzpriekš Karsums. Kulbē. Siļevs. Daugaviņš. Kulda. Labi, turpinam. Oi, tur 2 minūtes. Sosodīts. Tā jau nu gan neba. Aiziet, mēģinam realizēt. Kaut kā powerplay neiet. Sasaldīts. Un jā, un šoreiz arī. Bet kā mums ir vairāk mums ir. Sasaldīts, visu ziņas līnijas. Kas sika nav riedi? Bartulīs, nu ko? Jābūt. Ai, nedabējām rīt. Yeah.
soon. Apollos. Sasudit. Oh, no, not that. Robert Bukert. Šoreiz Latvijai, nu ko, jāspēlē mazākumā. Circles. Yeah. 2 minutes. We just wanted to see who it is he's taking on. Team Canada's given a minor here for Trippi. There is hope with every man advantage, even if your percentage is low. The Canadians looking to hit man up the wing. Shoot on. Love, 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 love. Viens, viens. The Canadians win it. That is lucky. Oh, this goes. Kuripa. Viens, apgulās vārtos. Nu ko? Taču kas ir? Atkal vairākums ir? Nekas nesanāk vairākumā. Labi, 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 pārķeram ribu. Nu ko, garmālu, spukts. Nu. Ai. Nekas neizdodas īpaši. Tāds atkal virsū uz vārtsargiem. Otrs periods beidzies. Tālūk. Viens, viens. Tas ir jau sustaisīts vairāk. Vairāk kā melns, nekā balts. Nu, labi. Labi, turpinām. Tālūk, 2-1. Let's it go.
Okay, Rosic. Rosic. Trešais noslēdzošais periods. Wow, tāds metiens. Šis vispār pie metiena nedrīkst laist. Nē. Op, nu kā viņš, what the fuck? Nu jau. Ugņo Kanāda. Uguļevs, kas neticam aizsargi. Ej nost. Labi veiksme, Vasiļevs. Nu jā, 3-1. Wow, kuļos par ašu metienu. Rikards cieta uz kļūdā. Bums. Lab. Kūdā, nu ko? Tālu, 4-1. Nu ko? Atpārā vārtus. Labūs. Bet Redlīts sasodīts un Guļevskis neticam spēlē Guļevskis ej tu nost un akal nevar un Guļevskis ej, nu uz kas notiek, ka Guļevskis nekārši neuzvarams. Nu nevar. Nu, kas pabīja pamatu. Nei, tu nos. Ķēniņš. Nu, au, netiek un kārtīgi pie metiena. Reicis aizsardzībā. Viņš vienmēr vietā. Uff, sasodīts, neizdevās. Nē, labi spēlē Guļevskis. 4-2. Nu ko? Jepalos. Gibbons. No more.
4-2, labi spēlēts. Labi, un tālāk ar jums kopā bija Bugets. Tad es skatījāties, tiksimies nākotnē.